Čau, mani sauc Agnese no ieber.lv. Šodien viesojos Māmiņu klubu brokastīs Rīga Plaza. Līdz esam paņēmuši gan izziņas stendu, gan izglītojošo materiālu un, protams, arī gabaliņš tās praktiskās zināšanas, ko tur pielietot jau šeit un tagad 15 minūšu lekcijā no ieber.lv. Būs iedvesmot dzīvot zaļā, vai ne? Jā, tieši tā. Mēs par tiem mazajiem soļiem. Tā mana ikdiena, kā 3 bērnu mammai, paiet domājot par to, kāda pasaule būs maniem bērniem. Jo mēs šobrīd dzīvojam tādām patērētāju laikmetā, ka mums reklāmas saka pēc, vajag 2, ir akcija. Realitāte izlietojām 1 vai pat neatvērām iepakojumu, un tas dzīvo atkritumu poligonos. Un ikdienā braucot gan uz Daibas poligonu, gan uz Getliņiem, mēs saprotam, ka tie atkritumu kalni, viņi nesamazinās, viņi nesadalās un viņi nekur nepazūd. Bet, diemžēl, plāns B, tāpat kā saka arī planēta B, mums nav. Līdz ar to bērni ir tie, kas iedvesmoja gan mani, veidot manu stāstu, kas sākās pirms 6 gadiem Cēsīs ar beziepakojumu veikalu ieber.lv. Šobrīd jau tā ir aktīva platforma ar internetu veikalu, lekcijām, semināriem, meistarklasēm, kur mūs aicina arī korporatīvais sektors, pašvaldības. Saka, Agnese, atbrauc, pastāst vienkāršā valodā, ko es, cilvēks parastais, varu darīt savādāk.